Re, viss ēters ir te! Kopš pirmā inficēšanās gadījuma HIV ir apstiprināts vairāk nekā 8000 Latvijas iedzīvotāji. Lai gan skaitliski saslimstības gadījumi mazinās, pandēmijas laikā par piekdaļu mazinājies arī veikto HIV testu skaits. Latvijas infektoloģijas centra infektoloģijas poliklīnikas vadītāja Inga Ažiņa norāda, ka Latvija jauno HIV gadījumu skaita ziņā attiecinot pret iedzīvotāju skaitu. Eiropas Savienības valstu vidū ieņem otro vietu aiz Maltas. Atbalsta biedrībā cilvēkiem, kuri inficēti ar HIV, saka, slimība nav pazudusi. Mums ir neziņa, ir aizsprieduma vai mīti, ir bailes, kas izraisa netestēšanos un kas pēc tam rezultējās ar neārstēšanos. Un tas pilnībā rezultējās ar jauniem HIV atklātajiem gadījumiem. Diemžēl Latvijā tas pat nav beigu sākums, jo vēl joprojām mūsu inficēšanās ir ļoti augsta un cilvēki, kas dzīvo ar HIV, ir ārkārtīgi lielā skaitā. Tāpēc biedrības vadītājs uzsver, ikvienam iedzīvotājam būtu vēlams pret HIV pārbaudīties reizi gadā.